Katru darba dienas rīta šoferis Gunārs stundā mēro 40 km garo ceļu, lai Krāpes pagasta bērnus nogādātu uz skolu un atpakaļ. 16. novembra vakara braucienam cits mērķis. Uz Rīgas hokeju. Kas tev ir uzkrāts ar zvaigēm? Latvijas karogs. Kāpēc? Jo es esmu fans. Bet tev ir kāds mīļākais hokejists? Miķelis Rēdnis. Tikai daži vecāko klašu bērni jau iepriekš esot bijuši uz hokeja spēli galvaspilsētā. Savukārt pašiem mazākajiem brauciens ir vesels piedzīvojums, jo hokeja spēles redzētas tikai televizora ekrānā. Pirmā reize? Jā. Kāds sajūts? Šausmīgi priecīgas esam. Jā. Gribas uz hokeja? Cik ļoti? Nu, bērnam tas tā vairāk, lai viņam tas prieks ir lielāks. Viņš pirmo reizi brauc. Vairāk kā pirms gada izveidota sadarbība starp Ogres novada pašvaldību un hokeja klubu Rīgas Dinamo. Atbalstot kluba filiāles izveidi Ogrē, pretī pašvaldībai esot iespēja saņemt biļetes uz hokeja mačiem par pašizmaksu. Svētkus mēs arī sagatavojām arī mūsu pagasta bērniem, jo tieši pagasta bērniem ir mazākas iespējas nokļūt uz kaut kādu Rīgas Dinamo spēli, piemēram. Un tāpēc arī mēs esam noslēguši līgumu ar Rīgas Dinamo, ka Rīgas Dinamo mums piešķira katru mēnesi pa biļetēm, kuras mēs izmantojam, no sākuma sākām ar lauku skolām, un gan jau sezonas beigās nokļūsim arī līdz pilsētas skolām. Uz 16. novembra hokeja kluba Rīgas Dinamo spēle devās 50 skolēni no Krapes un Mazo Zola pagasta. Kā zina teikt Egils Helmenis, sadarbības mērķis – veicināt hokeja attīstību Ogrē. Un, kas zina, iespējams Dinamo rindās nākotnē būs neviens vien hokejists no Ogres. Tas ir tāpēc, lai veicinātu sporta attīstību, lai veicinātu interesi par hokeju. Un mums ir vajadzīgas pozitīvas emocijas. Mums jādzīvo pozitīvās emocijās. Un hokejs viņus var dot. Gribētu kādreiz būt par hokejistiem? Jā. Jā. Vārtos vai uzbrukumā? Vārtos. Jā? Kāpēc? Tāpēc, ka vieglāk spēlē. Bet tā vārtsargam ir ļoti svarīgs pienākums, vai ne? Zinu. Kāds tieši? Sargāt vai neiesot jau rīt. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.